Madonas pašvaldība ir saņēmusi dāvanu no Fāzera maiznīcas. Uzņēmuma pārstāvji pasniedza vērtīgu ziedojumu Madonas pilsētai – 1300 latus, kas paredzēti soliņu uzstādīšanai Madonā, Saules ielā pie tirzniecības vietām. Soliņu izgatavošanai un uzstādīšanai paredzētā summa veidojusies pa santīmam no 130 000 druva un Fāzera maizes klaipiņu, kurus iegādājušies madonieši un pilsētas viesi 4 mēnešu laikā kopš akcijas uzsākšanas janvārī. Sadarbība ar Madonas pilsētas domi uzsākta pēc Fāzera maiznīcas darbinieku komandas saliedēšanas pasākuma Madonas rajonā pagājušā gada rudenī. Darbinieku uzdevums bija, runājot ar madoniešiem, noskaidrot, kas pilsētai būtu vajadzīgs visvairāk. Madona pat par sevi ir skaista pilsēta, bet galvenais, kas ir tas skaistums, ir tie cilvēki, kas dzīvo. Un, es varu teikt, šī te atbalsts, ko mēs guvām no cilvēkiem, iedzīvotājiem, droši vien arī, varbūt arī viesiem, bija vienkārši fantastisks. Un, es varu teikt, tiešām iemīlējāmies Madonā. Un gala rezultāts ir tāds, ka šis te projekts ir realizējies dzīvē. Madonieši ir nobalsojuši ar to, ka viņi ir iegādājušies Fāzera maiznīcas maizi. Un no katras maizes kukuļa bija 1 centīms, un gan tie, kas jau tos darīja apzināti, paldies, protams, tiem, kas to darīja apzināti, bet arī tie, kas pirkuši vienkārši es ceru, ka ļoti drīz Saules ielā varēs apsēsties gan vecs, gan jauns, un priecāties par to, cik skaisti soli ir Madonas pilsētā. Madonieši noteikti šo te dāvanu ieraudzīs tad, kad mēs būsim jau materializējuši šos te 1300 latus, kas ir paredzēti soliņu uzstādīšanai Madonas pilsētā uz Saules ielas. Bet šajā mirklī esmu gandarīts, ka bija šāda iniciatīva no Fāzera maiznīcas, bija šāds projekts, un ka madoniešiem būs vēl pie mūsu sakoptās pilsētas sejas vēl jaunas nianses, jauni vaipsti, jo mums ar šo dāvanu arī jāiesāk jauna tradīcija soliņu un šo te atpūtas vietu aprīkošanā. Mums jāpastrādā arhitektiem, jāatrod tā īstā forma, īstā krāsa, īstais veidols, lai ne tikai uz Saules ielas, bet lai arī visā pilsētā, tur, kur pilsētas teritorija, es tā domāju, ne zaļā zona. Zaļā zonā varētu būt Madonā cita veida soliņi, bet šī līnija varētu iziet caur visu pilsētu. Aicinu arī ar savām idejām piedalīties un palīdzēt tīri formas, dizaina, krāsas izvēlēm. Šīs iniciatīvas rezultātā 2009. gada 19. janvārī tika parakstīts SIA Fāzera maiznīcas un Madonas pilsētas domes līgums par pilsētas labiekārtošanas projektu.